Draugi, esiet sveicināti, mans vārds ir Kaspars Simonovičs un jūs esat pieslēgušies Elizejai. Ir pienācis laiks vakar stāstam un nesteidzīgām pārdomām par dzīvi, sevis labākais saprašanai, iedrošinājumam un iedvesmai. Šajā vakarā mūsu uzmanībai jau labi zināms autors, kura stāsti vairāk kārt ir skanējuši vakara stāstos, proti latviešu dzejnieks, rakstnieks Aleksandrs Pelēcis un viņa stāstu krājums Puisiska dvēsele. Kādēļ tieši šis autors un šis stāsts? Nu, droši vien arī dzen es, līdzīgi kā mans kolēģis, nevarēju izvairīties no tā konteksta, kādā mēs šobrīd atrodamies, ņemot vērā tos notikumus pasaulē, kuros atkal kārtējo reizi atklājas cilvēka nežēlīgums, cilvēka savstarpējais naids vienam pret otru. Ko ar to visu darīt? No kurienes tas mūsos rodas? Un vai tam ir iespējams risinājums? Un man likās, ka Aleksandra Pelēča stāsts Zorģis varētu būt tāds diezgan labs raksturojums kādai alternatīvai tam, kas šobrīd notiek pasaulē daudzos tā saucamajos karstajos punktos. Kaut vai tā iemesla dēļ, ka Aleksandrs Pelēcis, kā mēs to labi atceramies no citiem vakara stāstiem, ir cilvēks, kurš pats ir piedzīvojis ļoti vētrainu, turbulentu, mežonīgu, naidpilnu pieredzi, vardarbīgu pieredzi, piedzīvojis otro pasaules karu, bijis iesaukts leģionā uz kādu brīdi, dezertējis, darbojies pagrīdē, apcietināts, piedzīvojis nodevību no mīļotās sievietes puses, apsūdzēts, izsūtīts uz Sibīriju, kur pavadījis gadu desmitus. Un ļoti labi zina, ko nozīmē cilvēks atstāts likteņa varā, pakļauts citu cilvēku nežēlībai, ko nozīmē būt svešumā bez dzimtenes. Viņš ir cilvēks, kuram ir visas tiesības runāt par šāda veida pieredzēm. Un nedaudz par to viņš runā arī savā autobiogrāfiskajā vai daļēji autobiogrāfiskajā, jo, protams, viņš ir rakstnieks, viņš varbūt piedomā klāt kādus dialogus vai kādas mizanscēnes. Un tomēr viņš par to runā savā autobiogrāfiskajā stāstu krājumā Puisiska dvēsele, vienā no stāstiem par Zorģi. Mēs mirkli vēlāk sapratīsim, par ko ir runa, bet vispirms mēs šo stāstu klausāmies, atgādināšu, ka Aleksandrs Pelēcis ir labi pazīstams literatūrā ar saviem apvidus vārdiem. Lasot viņa stāstus, nu, daudzi vārdi mums nav saprotami, lai gan ir lietoti viņa apvidū, no kurienes viņš ir cēlies. Nu, piemēram, ko nozīmē vārds sazorģēt? Šajā gadījumā tas varbūt ir mazliet vienkāršāk tiem, kuri zina vācu valodu, tas nāk no vācu valodas un burtiski nozīmē sarūpēt. Paturēsim to prātā. Tad, piemēram, tāds vārds, kas droši vien daudziem no mums vairāk asociējas ar bioloģiju, ar cilvēku anatomiju, proti vārds olnīca. Es varu iedomāties, kādas ir pirmās asociācijas klausītājiem, bet šajā gadījumā vārds olnīca nozīmē mājlopu iestaigāto ceļu no ganībām uz mājām. Paturēsim to prātā. Olnīca ir ceļš, ko iestaigājuši mājlopi no ganībām uz mājām. Vai, piemēram, nu, vārds gastiņci. Nu, tas jau varbūt ir labāk saprotams no
Krievu valodas, tātad tie ir kādi cienasti. Vai man tā arī, zināms, noslēpums palika vārdu salikums lacināts piens? Vārds lacināts, es mēģināju skatīties, internetā ir saistīts ar vārdu lakt. Vēl ir tāds senāks vārds un apvidus vārds, kas nozīmē nu, tā kā noniecināt, nopulgot savā ziņā. Labākais, ko es varēju aizdomāties, ka lacināts piens nu, ir tā kā nonievāts tādā nozīmē, ka atstāts novārtā sarūkšanai. Nu, tā ir mana fantāzija, bet es, jo tur ir runa par ēdienu šajā stāstā, es aizfantazējos līdz tam, ka lacināts piens varētu būt rūguš piens. Ja jūs zināt labāk, es būšu priecīgs lasīt vēlāk jūsu komentārus pie šī stāsta, ko nozīmē lacināts piens. Bet, protams, runa jau nav par vārdiem un apvidus vārdiem, bet runa ir par saturu šim stāstam. Tātad, Aleksandrs Pelēcis, Zorģis. Pa trejiem pagastiem klīda apkārt noplucis vīrelis šķidru bārzdiņu. Tērauda brillītēm uz acīm, līdz apkaklei gariem pelnu krāsas matiem. Ar mugursomu. Ne sevišķi pilnu, ne sevišķi tukšu. Ar spieķi rokā, kura gals suņa zobu nesakosts. Suņi, tāpat kā cilvēki, zināja, ka nāk Zorģis. Paunu žīts, kura somā spices, adatiņas, zīmuļi, prusaku krīts, viss, kas vajadzīgs nomaļiem lauku ļaudīm, kuriem līdz bodēm tālu, pat zilumzāles un kāda burtnīca. Neviens nezināja, kā Zorģi īstenībā sauc. Šis vārds bija atvasināts no tā, ka viņš visu prata sazorģēt. Nezināja arī, vai viņam kur ir savēji, sava māja. Laikam jau nekā tāda viņam nebija, jo viņš allaž ceļā. Pavasaros, vasarās, rudeņos un ziemās. Neviens nezināja, kad Zorģis ieradīsies. Bet gadījās taisni tā, kad bija nolūzusi pastalu auklu veramā adata, olnīcā parādījās pazīstamais stāvs. Sūņi draudzīgi luncinājās, slējās uz divām kājām, centās atnācējam bārdiņu nolaizīt. Zorģis no kabatas garozu izvilka. Un kaut arī suņi nebija badā, ik viens krancis, negribēdams ciemiņu apvainot, pasniegto apēda. Zorģi tūliņ visās mājās pie galda sēdināja. Pašu labāko lika priekšā. Zināja, ka ciemiņš cūkas gaļu nēd. Necentās izsmiet un piemānīt. Mīļākais Zorģa ēdiens bija lacināts piens ar rupju maizi. Viņš no somas izvilka kanēļa paciņu. Uzbēra smaržīgo pulveri lacinātam pienam. Sniedza atlikušo saimniecei. Man jau ir vēl, tas jums gaštinciem no Zorģa. Pēc tam Zorģis izstāstīja jaunums. Kas trijos viņa apgaitas pagastos precējies, kādiem bērni piedzimuši, kurš nomiris, kuram govs naglu iēdusi. Apjautājās, kas jauns, šais mājās. Prasīja, kas būtu visvairāk vajadzīgs, un taisni to izvilka no somas. Visi jau zināja, ka Zorģis ne no viena naudu neņēma. Teica paldiesus. Mudināja paciemoties, klāja istabā gultu. Zorģis arī neatteicās,
bet ilgāk par trim dienām nekur nepalika. Viņš bija jocīgi žīts, pat pirtī gāja reizē ar māju puisiskiem. Neatteicās, ja saimniece tīru veļu viņam kā savējiem pasniedza. Netīro atstāja, un saimniece to līdz nākamai ciemreizei bija izmazgājusi. Pēc pirts izvilka no ķešas mutes armoņikas. Nedzirdētas meldiņas istabas galā spēlēja. Citreiz arī dziedāja par Portartūras mūriem, kurus bāls mēnes apspīd. Līdz vēlai stundai stāstīja par svešām zemēm, par divkupru kamieļiem, kuri dārgumus pāri tuksnešiem nes. Ikvienam Zorģis centās pasacīt, ko labu. Kad pagāja tās trīs dienas, atkal devās ceļā. Bērni viņu pavadīja, suņi skrēja līdzi, līdz māju robežai. Nu tad līdz citai reizītei. Viņš noteica un pazuda ceļa līkumā. Kādās citās mājās atkārtojās tas pats. Tāpat viņš kaisīja kanēļa pulveri lacinātā pienā, tāpat deva saimniecei atlikumu gastiņciem, meitenēm matu lentas deva, puišiem pīpes, bērniem purtnīcas. Varbūt viņam piederēja brīnumsoma, kura nekad nekļūst tukša. Es vienreiz Zorģim jautāju, prasīju, vai viņš man kādu grāmatu nevar atnest. Zorģis atvēra savu somu, it kā tur ko meklēdams. Vainīgs pasmaidīja. Šoreiz man grāmatu nav, bet nākošreiz es tev atnesīšu jauko stāstu par Rulamanu. Tikai gaidi, Zorģis nekad nemānās. Un tiešām pagāja laiks, nedēļas vai mēneši, bet Zorģis atkal bija klāt. Un puikas dabūja solīto un meitas vajadzīgo krāsu matu lentes. Visiem sāka likties, ka Zorģis jau 100 gadu klīst apkārt pa pagastiem un ka viņš tā klīdīs vēl 100. Tikai bārda kļūs garāka, spieķim gals vairāk apdrupis. Kā gan bez Zorģa? Viņam vienīgajam somā ir līkā pastalu lāpāmā adata, ko bodē kopš caru laikiem nenopirksi. Un ne tikai tā. Visur viņš vajadzīgs, visur gaidīts. Noteikti atnāks, pat suņi olnīcas galā gaida. Bet tad atnāca tāds jocīgs gads. Daudz, kas apgriezās ar kājām gaisā. To vasaru meitas velti gaidīja matu lentes un saimnieces bodē nenopērkamo kanēli. Kur palicis Zorģis? Ilgi neviens nezināja pateikt. Tad atklīda neticama vēsts. Zorģis nošauts. Siseņu priedēs. Kā tad tā? Vai laupītāji nošāvuši? Bet Zorģim jau nekā nebija ko laupīt. Nē, laupītāji gan ne. Pašu cilvēki saņēmuši. Zorģis vēl teicis, uj, Jāni, vai tad tu manis neatceries? Es tev zīmuļus un nošu burtnīcas nesu. Jūsu mājā uz lāviņas gulēju. Bet Jānis tikai skatījies caur pieri un grūdi šo barā. Siseņu priedēs, kur visiem likuši izģērbties un stāties bedres malā, Zorģis tam pat Jānim pasviedis savu somu. Nu tad vismaz aiznes uz ķuderiem matu lentes, meitas man lūdz, lai tādas magoņziedu krāsā pagādājot. Krāsu zīmulīšus varbūt pats paturēsi, vai tu vēl zīmē? Tur tai somiņā burtnīcā pierakstīts, kur katra mantiņa nesama. Jānis neatbildējis. Darīs, ko viņam priekšniecība liek. Pēc tam ar kāju Zorģa somu
bedrē iespēris. No tā laika lacinātā pienā rudzmaizi vairs nedrupina. Kanēli virsū nekaisa. Suņi kļuvuši ļaunāki, krīt stilbos nācējiem. Kaut kas ir bezcerīgi pazaudēts. Smaidošais ciemiņš, kurš katrā mājā atnes taisni to, kā visvairāk kādam vajag. Kā mēs to atgūsim? Dievam es neticu, labiem cilvēkiem ticu, mēdza sacīt Zorģis, uz sola istabas galā savas mutes armoņikas spēlēdams, par neredzētajām siltajām zemēm dziedādams. Bet labie ļaudis iespēra bedrē Zorģa somu ar lentēm, kuras tā gaidīja ķuderu meitas. Nu lūk, kārtējais stāsts no Aleksandra Pelēča. Kā jau esam pieraduši pie Aleksandra Pelēča un droši vien atkārtošu vienmēr to, kad būs par viņu jārunā, līdzīgi kā pie O. Henry, stāstam vienmēr ir kāds ļoti negaidīts pavērsiens. Nu, šajā reizē ļoti traģisks, ļoti sāpīgs pavērsiens un stāsts, kurš liek aizdomāties. Pavisam noteikti tie jautājumi, kurus Aleksandrs Pelēcis uzdod stāsta beigās, šie retoriskie jautājumi, vai pareizāk sakot, viens vienīgs jautājums, pie tā mēs vēl nonāksim, tas mums neapšaubām liek aizdomāties par to, kādi mēs esam, kāda ir mūsu dzīve. Par ko tad galu galā ir šis mazais stāstiņš? Man par to bija mazliet jādomā, protams, un es saprotu, ka stāstiņš patiesībā ir par kaut ko ļoti vienkāršu. Par cilvēcību. Tik vienkārši šis ir stāstiņš par cilvēcību. Vai arī par cilvēcības trūkumu. Par šīm divām alternatīvām. Kādā veidā, ar kādu attieksmi mēs šajā pasaulē dzīvojam. Iepratim viens otram, iepratim savējiem un arī iepratim svešiem. Jo, kā jau noprotam, Zorģis, kā raksta Pelēcis, ir paunu žīds. Tajā laikā, Latvijas laikā, es domāju, Pirmās republikas laikā, šim vārdam vēl nav tā negatīvā noskaņa, lai gan lēnām un pamazām šī noskaņa tiek veidota ap šo vārdu. Un šis vārds žīts iegūst aizvien tādu nepatīkamāku, negatīvāku, ļaundabīgāku pieskaņu. Par to rūpējas gan vācu okupācija, tās propaganda, par to beigās rūpēsies arī padomi propaganda. Un jā, tātad Zorģis ir ebrejs, kurš dzīvo Latvijā. Un mēs zinām, ka ebreju tauta, un šeit Pelēcis, nu, gan jau, ka vēsturi vispārīgo pārzinādams, galu galā strādājas arī par skolotāju kādu laiku, būdams izglītots inteliģents cilvēks, pabeidzis arī Latvijas universitāti, filoloģijas fakultāti. Viņš labi zina vispārīgo vēsturi, un arī mēs atceramies, ka ebreji ir viena no tām tautām, kas gadu simtiem ilgi ir bijuši spiesti dzīvot izkaisīti pa visu pasauli. Jau no pašiem romiešu laikiem viņi ir pieredzējuši dažāda veida vajāšanas iepratim sev. Droši vien, visticamāk, tādēļ, ka atšķirīgi no visiem pārējiem. Tādēļ, ka izskatās dīvaini, uzvedās dīvaini, dīvaina ticība, dīvaini reliģiskie un sadzīviskie paradumi. Vienmēr ir izcēlušies citu apkārtējo tautu vidū. Un tie, kas izskatās citādāki, uzvedās citādāki, mēs zinām, viņi
pēc būtības ir nu, tādā visapdraudētākā situācijā. Jo viss atšķirīgais, viss svešais, nepazīstamais, tas mūs biedē. Tas dara mūs bažīgus. Mēs nezinām, ko ar to iesākt. Mēs nezinām, kā pret to attiekties. Un ja kaut kas slikts notiek, tad vienmēr, kā likums, tas ir atšķirīgais mūsu vidū, uz kuru mēs sākam skatīties ar aizdomām. Kā tikai gadījumā tas vai tie nav vainīgs pie notiekošā. Tad lūk, Zorģis, protams, nav vienīgais paunu žīds, viņš nav vienīgais ebrejs, kurš dzīvo Latvijas teritorijā. Dažādu, lūk, atkal vajāšanu, apspiešanu un tamlīdzīgos iznākumos ebreji ienāca Latvijas teritorijā vislielākā mērā jau 16. Šķiet gadsimtā un tālākajos gadsimtos, un lēnām pamazām sāka veidot arī apmetnes vai pareizāk sakot mājvietas dažādās pilsētās, un Latvijā ir vairākas pilsētas, kuras vēsturiski ir bijušas vai nu pat ebreju dibinātas, vai ar viņu palīdzību uzplaukušas, vai arī tur ir bijušas spēcīgas, daudzskaitlīgas ebreju kopienas. Nu, izrādās arī Alūksnes pusē, tajā pusē, kurā dzīvo Pelēcis, viņa bērnības laiks, tātad 20. Gadsimta pirmā puse sākums, arī tur tātad pa pagastiem klīst šur tur kādi ebreju pauninieki, tirgotāji, tādi sīk tirgotāji, tādi krāmu tirgotāji varbūt, kuri tur sazorģē, kā saka, kaut ko andelējās ar visādiem sīkumiem, bet Pelēcis labi raksturo šos cilvēkus, sacīdams, pa trejiem pagastiem klīda apkārt, noplucis vīrelis šķidru bārzdiņu. Un neviens īsti nezināja, vai viņam ir kaut kur savējie, vai viņam ir kaut kur sava māja, viņš vienmēr bija ceļā. Pavasaros, vasarās, rudeņos un ziemās. Un tas raksturo ne tikai šo konkrēto cilvēku, ne tikai šī tēla prototipu, bet tas raksturo šajā gadījumā ebreju tautu kopumā. Visā vēstures gājumā gadu simtiem ilgi viņi ir bijuši svešinieki. Viņi ir bijuši klejotāji. Viņi ir bijuši spiesti būt cilvēki bez mājām, bez dzimtenes un kaut kādā veidā mēģināt atrast savu vietu šajā pasaulē. Starp tām tautām, starp tām nācijām, kurām liekas, mēs šeit esam saimnieki, mēs šeit dzīvojam gadsimtiem ilgi, mēs esam savējie, mēs esam vietējie. Un lūk, šiem svešiniekiem, lūk, ebrejiem, vai, piemēram, vēlāk arī mēs labi zinām Latgales pusē, vajāšana rezultātā ienāca daudzi vecticībnieki no Krievijas teritorijas, arī sāka dzīvot starp latviešiem, starp latgaliešiem, izveidojās spēcīgas viņu kopienas, vecticībnieku kopienas. Tātad šiem cilvēkiem, kuri ir aizdzīti prom no mājām, kuriem nav vienkārši dzimtenes, kurā varētu pulcēties, viņiem ir jāatrod veids, kā iejusties, kā iedzīvoties, kā atrast savu vietu. Un Pelēcis, viņam neko nevar pārmest, viņš nav kādā, tas nav propagandas darbs, tas nav ideoloģisks darbs. Pelēcis savu stāstu krājumu raksta savas dzīves nogalē, 80. Gadu beigās. Vecs vīrs būdams izdzīvojis, nu, kā jau sacīts, visu iespējamo. Un viņš vienkārši apraksta savu bērnību, apraksta to, kā viņš to atcerās, ko viņš bija piedzīvojis. Un viņš atcerās, ka lūk šāds ebreju pauninieks bija labi ieredzēts. Tie bija laiki,
kad cilvēki dzīvoja savās viensētās, izkaisīti pa pagastiem, bodi, stālu, un te ir tāda sadzīvošana. Te ir atrasts tāds, nu, kompromiss. Te ir tāda, te ir tāds izdevīgums, appusējs izdevīgums atrasts starp šiem sīktirkotājiem, starp šiem pauniniekiem un tiem vietējiem iedzīvotājiem. Nu, mēs varētu iedomāties mūsdienās, piemēram, šur tur lauku rajonos, patiesībā diezgan daudzos, joprojām braukā apkārt busiņi, autoveikaliņi. Nu, agrāk varbūt tie bija lielāki busiņi, tagad mūsdienās tie ir mazie busiņi, dažkārt varbūt arī tādi pikapiņi, vieglās mašīnas, kas izvadā produkciju. Tāpēc, ka cilvēkiem nav pieejami veikali vai tajos nav tādas izvēles, un apkārt braukā cilvēki, kuri ir saredzējuši, ka tādā veidā var piepelnīties vai varbūt pat izdzīvot visiem labi. Kādēļ gan ne? Tad lūk arī šis Zorģis ir tāds cilvēks. Jā, tu nekad nevar zināt, kad viņš nāks, bet mazajam Aleksandram tajā laikā ir pilnīgi tā galvā iespiedies, ka nu, tur ir kaut kas tāds mistisks. Tieši tad, kad nolūst pastalu auklu veramā adata, skaties, ceļa galā jau pazīstamais stāvs ir klāt. Un, protams, visi ir atviegloti, visi ir priecīgi, tāpēc, ka zina, ka no viņa varēs dabūt to, kas dzīvē nepieciešams. Pat suņi zina, ka Zorģis nāk. Tāpat kā cilvēki. Suņi un cilvēki ir priecīgi Zorģi redzēt. Suņi viņam nekož, viņa nūjas gals nebūt nav apgrausts, viņš netiek dzīts prom. Tieši otrādi cilvēki viņu uzņem ar prieku. Un viņš arī dzen nāk ar prieku. Vienmēr sasveicinās, vienmēr ir kāds gaštiņcis, kāds cienastiņš, pat par suņiem padomā, kādu garoziņu iedot viņiem. Nu, protams, mēs varētu teikt, nu, izdzīvošanas nolūkos, kā gan citādi. Ja tu klejo pa pagastiem un ej no mājām uz mājām, tev ir jābūt rungai un tev ir jābūt arī kaut kam, ar ko suņus pielabināt. Bet tā vai citādi. Aleksandrs Pelēcis to apraksta kā tādu ilgi gaidītu satikšanos. Satikšanos starp cilvēkiem, kuru starpā ir labas attiecības, jo tās ir apusēji izdevīgas attiecības. Ir tāda laba sadzīvošana. Un suņi, lai arī nebija badā, bet negribēdami, pamanīsim šo izteiksmes veidu, autora, negribēdami ciemiņu apvainot. Nu, tā tad arī suņi izrāda savu labvēlību, savu cieņu, savu respektu pret šo ciemiņu, pret šo ienācēju. Un Zorģi tūliņ sēdina mājās pie galda un atkal pamanīsim tādu savstarpēju cieņu, savstarpēju uzmanību, pat ne draudzību, viņi jau nebija draugi, viņš bija tāds sīklietu krāmu tirgotājs, bet pamanīsim to respektu pret otru cilvēku, šajā gadījumā pret viņa ticību. Viņš lūk nēd cūkas gaļu. To visi zina un necentās izsmiet un piemānīt. Ļoti cilvēcīgi, varētu pat sacīt ļoti normāli, normālas, cilvēcīgas attiecības. Un viņa cienā Zorģi ar viņa mīļāko ēdienu, ar lacināto pienu, ar rupmaizi, kur viņš savukārt uzber kanēlīti pa virsu un atstāja saimniecei šo pulverīti, jo viņam esot vēl. Jā, Zorģis ne no viena naudu neņēma. Visi viņam teica paldies, mudināja paciemoties, klāja gultu. Man nav īsti līdz galam skaidrs, ja viņš pretī neseņem naudu, tad kādā veidā viņš iegūst tos priekšmetus, kurus viņš pārdod.
nu, kā saka, tā nav mana darīšana, man nav, mums nav nejausmas, autors mums nesaka, neatklāja detaļas, kāda ir Jorģa dzīve viņpus šīs mizanscēnas, kuru mums autors piedāvā. Bet Zorģis neņem šo naudu un izskatās, ka viņam pietiek ar to, ka viņu izgulda, ka viņam iedod ēst, ka viņam lūk, varbūt iedod arī kādas tīras drēbes. Un mēs varam iedomāties, ja viņš tur tā cirkulē pa šiem trim pagastiem un ik pa trim dienām dodas no vienām mājām uz nākamām, no vienām uz mājām uz nākamām, tad šo triju pagastu ietvaros, nu, viņš tur pāris mēnešu laikā, kamēr visas mājas krustu šķērsu izsteigā, viņam ir kur dzīvot, viņam ir ko paēst, viņam ir ar ko ģērties, nu, tas ir veids, kā viņš ir iemanījies izdzīvot. Kā jau teicu, šajā gadījumā visiem labi. Un viņš ir tikpat pretim nākošs un mēģina neuzkavēties pārāk ilgi. Un ļoti interesanti, ka autors uzsver, ka ne ilgāk par trim dienām nekur nepaliek. Šķiet kaut kur, es precīzi vietu neatceros, neatradu un neatceros arī šobrīd no galvas, bet kaut kur jaunajā derībā vai nebija, ka ja mēs arī kaut kur dodamies un kādi mūs uzņem, tad aicinājums ir neuzkavēties ilgāk par trim dienām. Tie no jums, kas varbūt atceraties atkal, varat ierakstīt komentāros, ja zināt precīzu rakstu vietu, kurā vietā tas ir. Zorģis ir ebrejs, viņš droši vien nav lasījis jauno derību, bet šī iekšējā intuīcija, ka tu nedrīksti un nevari vienkārši sēdēt citiem cilvēkiem uz kakla. Nu, ka tu proties, tu saproti, kur ir tā robeža, kura nevajadzētu pārvilkt. Un atkal, tas ir tādas normālas, cilvēcīgas attiecības, kas šajā gadījumā prasa tādu smalku iekšēju izjūtu. Ka tu vēro, tu saproti, tu respektē, tu neuzbāzies, tu nekļūsti par nastu. Un tas tā apusēji. Abos virzienos. Nu jā, un tad viņš šatad viņus izklaidē, protams, nu galu galā viņš tur trīs dienas dzīvojās, viņš nu droši vien jau nekādus citus smagos darbus nedara, tad viņš tur uzspēlē armoņikas, tad viņš padzied, tad viņš pastāst kaut kādus stāstus, nu viņš ir tāds, nu tas tā kā mēs atnākam mājās kādreiz no garas darba dienas, ieslēdzam radio vai televīziju vai paņemam savu, nezinu, vienalga telefonu un paskatāmies kādus raidījumus izklēdējušus, tad Zorģis ir tāds apkārt staigājošs, tāds multimēdijs, ja varētu sacīt. No vienas puses viņš atnes kaut kādas vajadzīgas lietas, tai pašā laikā viņš kaut ko pastāst, izklēdē cilvēkus, palīdz cilvēkiem atraisīt fantāzijas par tālām zemēm un neredzētām siltām zemēm un tuksnešiem un divkupru kamieļiem un tam līdzīgi. Un tā tas turpinās, un tā tas iet no mājām uz mājām, un visi ar to ir mierā. Lūk, mēs redzam veidu, kā svešais, šķietami ne savējais, tomēr ir atradis vietu konkrētajā sabiedrībā. Mēs šodien teikt droši vien integrējies konkrētajā sabiedrībā ar visu to, ka viņam ir viņa pārliecība, viņa uzskati, viņa dzīvesveids. Par to var brīnīties, tam var nepiekrist, par to var sajūsmināties, lai kāda būtu attieksme, bet tur notiek šī sadzīvošana. Stāsts tātad par cilvēcību, par savstarpēju sadzīvošanu. Un visiem sāka likties, kā autors saka, ka Zorģis jau 100 gadu klīst apkārt pa pagastiem un ka tā viņš klīdīs vēl 100. Kā gan bez Zorģa? Nu tātad atkal mēs redzam tie cilvēki,
šajā gadījumā šie ebreju pauninieki un citi varbūt ienācēji, viņi ir tā ierakstījušies tajā sabiedrībā, ka viņi ir, nu jā, dabiska, integrāla šīs sabiedrības sastāvdaļa. Un tajā pašā laikā tur ir tas moments, ka viņi aizvien ir svešie, un ja nu gadījumā kas, viņi ir šajā riska grupā ar to, ka uz viņiem var kā uz pirmajiem rādīt ar pirkstu un vainot viņus kaut kādās nebūšanās. Tādiem žēl darbojas cilvēciskā daba, tā darbojas slavenais grēkāža mehānisms, kad mums to iekšējo spriedzi sevī gribas novelt uz kādiem citiem cilvēkiem, dabūt viņu laukā, uzvelt uz kādu citu, un tad parasti atšķirīgais no mums arī ir pirmais kandidāts. Viena lieta, redziet, ja tā būtu tikai tāda dabiska, cilvēciska reakcija un kaut kādas spriedzes tur rodas, un mēs tur sākam purpināt un tā, un mums sāk kaut kas nepatikt, un tad tur atnāk zorģis, un varbūt mēs esam pret viņu kaut kā bišķiņ distancēti. Bet tādās vienkāršās, parastās, tiešās attiecībās to vienmēr var izrunāt. Tur vienmēr var izstrīdēties, tur vienmēr var izdiskutēties, tur vienmēr var paust savas aizdomas, bāžas, nepatiku, tur var atbildēt pretī. Tās ir tādas tiešas, konkrētas attiecības starp dzīviem cilvēkiem. Trakākais sākas tad, kad mēs no vienas puses tā kā dzīvojam kopā ar tiem atšķirīgajiem un svešajiem. Bet tad šo mūsu dabisko tādu aizdomīgumu vai nepatiku vai bailes pret svešajiem, kad to sāk izmantot apzināti un mērtiecīgi. Un jau tādā lielā līmenī un lielos mērogos. Atnāca Pelēcis raksta tāds jocīgs gads. Nu skaidrs, par kuru gadu viņš runā. Viņš runā par Vācu okupācijas gadu. Pirms tam bija baigais gads, izsūtīšanas, padomju okupācija, tātad izsūtīšanas, Vācu okupācija. Viņš runā par to brīdi, kad Latvijas teritorijā ienāk nacistiskās Vācijas karaspēks un izrādās, tur jau ir plāns. Nu, iedomājieties, tur ir plāns vienkārši iznīcināt tautu. Vienkārši kādam ienāk prātā, ka šiem cilvēkiem nedrīkst ļaut eksistēt. Šie cilvēki vienkārši ir jāiznīcina, fiziski jānogalina. Ja cilvēks sēž kaut kādā savā bunkurā un viņam ir kaut kādas paranoiskas domas vai kaut kādas slimas fantāzijas un viņš tur kaut kādas filozofiskas atziņas tur konstruē, tā ir viena lieta. Bet nākamajā mirklī viņš dod pavēles un nākamajā mirklī tiek izstrādāti reāli plāni. Un nākamajā mirklī reāli cilvēki ir gatavi šos plānus īstenot. Un tiek darīts viss iespējamais ar visādas propagandas palīdzību, lai pamazām, lēnām un pamazām iekrāsotu, sašūpotu cilvēku emocijas. Un cilvēki sāk kaut ko lasīt, viņi sāk kaut ko dzirdēt, viņi sāk runāt savā starpā, un viņus pamazām šūpo aizvien vairāk un vairāk un mēģina iestāstīt, ka šajā gadījumā ebreji ir visas pasaules ļaunuma sakne un cēlonis. Un tad tu paskaties uz Zorģi,
kurš nāk un uzdāvina kanēlīti vai atnes lāpāmo adatu, un tu nevar saprast, kā tas iet kopā, kāpēc kaut kādā brīdī vajadzētu kādam vērsties pret zorģi, pret normālu, parastu, dzīvu cilvēku, ar kuru mēs esam dzīvojuši kopā gadu desmitiem ilgi. Un pienāk ziņa, ka zorģis ir nošauts, vai laupītāji nošāvuši, un te ir atkal tāds literārs paņēmiens no pelēču puses, kā, nu, kas tad varētu nošaut? Nu, laupītāji, kaut kāda bandīti, kaut kādi grib nolaupīt, bet zorģim jau tajā somā tādi krāmi vien ir. Ak, nē, pašu cilvēki saņēmuši. Un ar pašu cilvēkiem pelēcis domā latviešus. Iepratim kaut kādiem laupītājiem, kas varbūt ir vēl kaut kādi svešie, vēl kaut kādi vēl ļaunāki, vēl kaut kādi briesmīgāki. Bet nē, nē, pašu cilvēki, mūsējie, savējie saņēmuši. Tik savējie, ka zorģis pat pazīst kādus no viņiem. Un tā, diemžēl, bija realitāte. Un tā ir realitāte Latvijas vēsturē. Un to, diemžēl, mēs nevaram izdzēst no savas vēstures. Mums ir tā jāatcerās, mums ir par to jārunā. Mūsu pašu latviešu cilvēki piedalījās ebreju iznīcināšanā, apcietināšanā, mantas dalīšanā un tā tālāk un tā joprojām. Uj, Jāni, vai tad tu mani neatceries? Es tev zīmuļus nošuburtnītes nesu. Jā, Jānis izrādās ir viens no tiem, kur mājās zorģis kādreiz ir bijis, nesis visādas sīkumiņus, lietiņas vajadzīgās, bet Jānis tikai skatījies caur pieri un grūdi šo barā. Tur, protams, Pelēcis izmanto tādu literāru paņēmienu, izveido tādu dialogu, parāda, kā zorģis vēl pēdējā brīdī mēģina Jāni pierunāt, lai viņš kaut ko no tām mantām aiznes lūk, kas ir apsolīts uz citām mājām, jo, atceramies, zorģis pozicionē, ka viņš nekad nemelo, viņš nemānās. Ja viņš ir apsolījis, viņš arī to izdarīs, viņš aiznesīs. Viņam rūp viņa godavārds. Viņam rūp viņa labā slava. Un viņš vēl mēģina runāt ar Jāni, lai Jānis tad izdara tās lietas, bet Jānis neatbild. Jānis, kā lasām, darīja, ko viņam priekšniecība lika. Nu redz, un te ir jautājums par mūsu atbildību. Cik tālu mēs esam gatavi iet, lai darītu to, ko priekšniecība mums liek. Cik tālu ir mūsu veselais saprāts, cik tālu ir mūsu sirdsapziņa, cik tālu mēs esam gatavi vienkārši klausīt komandām. Cilvēks ir dīvains radījums. Ir taisīti visādi psiholoģiski eksperimenti, kur cilvēks zina, piemēram, ka aiz sienas blakus esošā telpā atrodas kāds pieslēgs pie aparātiem, un cilvēkam tagad pēc kāda zinātnieka pēdiņās uzdevuma ir jāgriež strāvas stiprums, it kā lai veiktu kaut kādus eksperimentus. Un cilvēks baltā halātā saka, grieziet stiprāk, un aiz sienas jau sāk skanēt kliedzieni. Tas, protams, viss ir, kā saka, mākslīgi uztaisīts eksperimenta nolūkos, tur neviens reāli necieš. Bet cilvēki, jā, ir cilvēki, kur ir gatavi, vienkārši tāpēc, ka viņam priekšniecība saka, darīt viss briesmīgākās lietas. Tas arī dzen mums ir jāatcerās. Mums ir jāatcerās, ka mūsos ir bailes no svešiniekiem, ka mūsos darbojas grēkāžu mehānisms un mums gribas vainot šos atšķirīgos cilvēkus visās savās nelaimēs. Mēs esam dabiskos to tendēti. Mēs esam dabiski tendēti klausīt autoritātēm. Arī tas ir kaut kas,
kas ir ierakstīts gandrīz vai mūsu izdzīvošanas gēnos, jo nu, vienā mednieku vācēja kopienā, vienā mazā ciltī, kur veido 20, 30, 50 cilvēki, ja tur ir kāds cilts vadonis izvirzījies laika gaitā priekšgalā, nu, tad visticamāk tāpēc, ka viņam ir izdzīvošanas spējas, viņam ir talants, viņam ir jaudīgāka domāšana kā pārējiem. Un pārējie instinktīvi viņam uzticās, jo viņš ir pierādījis sevi, ka viņš ir spējīgs vadītājs. Un cilts izdzīvošanas nolūkos visi pārējie apvienojas ap savu cilts vadoni un klausa viņam. Ja viņš saka, skrieniet tur, dariet to, nesiet šito vai beidziet tur, tas mūsos atkal ir iekšā. Bet mēs redzam, ka tik sarežģītā un komplicētā pasaulē, kādā mēs dzīvojam mūsdienās, ir tik daudz informācijas, ir tik daudz visādu priekšnieku un visādu autoritāšu, kas uzmetās par tādām, kas gribētu mums visu ko iestāstīt, ka mums ir jābūt ļoti kritiskiem. Mums ir pašiem jāspēj domāt līdzi, vai tas ir labi, ko es daru. Kāda ir mana attieksme? Un beigās Pelēcis lūk iezīmē šo lūzumu sabiedrībā. Kas notiek sabiedrībā pēc šādām reizēm? Kad cilvēki ir dzīvojuši kopā cilvēcīgi, normāli, sadzīvojuši, tur ir bijis savstarpējis izdevīgums no abām pusēm, tie cilvēki kaut kā ir iekļāvušies viens otra sabiedrībā un tuvumā, spējuši sadzīvot. Un tagad, lūk, kaut kādu ārēju faktoru un iekšēju faktoru un visu šo propagandas faktoru ietekmē, tie cilvēki ir sarīdīti viens pret otru, sanaidoti viens pret otru, līdz pat tam, ka ir gatavi viens otru nogalināt. Pareizāk sakot, nevis viens otru, bet, lūk, nacistiskā Vācija, tās ideologi, tās izpildītāji savervē vietējos latviešus un tie ir gatavi apcietināt, sadzīt baros, izrakt bedres, nošaut, atņemt visu, vienkārši iznīcināt. Kas notiek pēc šādām reizēm? Pelēcis to apraksta ļoti tādā mikro līmenī, bet viņš iedod to pareizo, manuprāt, noskaņu. Suņi kļuvuši ļaunāki, krīt stilbos nācējiem. Kaut kas ir bezcerīgi pazaudēts. Smaidošais ciemiņš, kurš katrā mājā atnes taisni to, kā visvairāk kādam vajag. Kā mēs to atgūsim? Un man liekas, šajās dažās rindās ir ielikta visa šī stāsta esence vai svarīgākais. Suņi ir kļuvuši ļaunāki, krīt stilbos nācējiem. Nav vairs savstarpējas uzticēšanās. Tu vairs nezini, kurš nāk ar mieru un kurš nāk ar naidu. Sabiedrība ir sajaukta. Sabiedrība ir apjukusi. Sabiedrība, kurā ir atrauts vaļā šis naids, kurā tas ir bijis kultivēts, sasniegts, uzdzīts līdz baltkvēlei, līdz kulminācijai, un tad šis naids ir izlies, un mēs esam iznīcinājuši kādus citus cilvēkus. Mēs jau ne tikai baidāmies vienkārši no svešiniekiem, bet mēs sākam baidīties no atriebības, mūs sāk mocīt sirdsapziņa, mēs vairs normāli gulēt nevaram naktīs. Cilvēki sāk neusticēties viens otram, jo mēs esam redzējuši, uz ko mēs esam spējīgi. Mēs esam redzējuši, kā Jānis nošāvi Zorģi, kā tur Andris, tur, nezinu, izvaro tur vēl kaut ko, kā tur kāds nogalina vēl kādu, kāds kādu aplaupa atņem. Mēs sākam redzēt, uz ko mēs esam spējīgi. Un pat suņi vairs neusticās nācējiem un krīt stilbos.
kaut kas ir bezcerīgi pazaudēts. Un pazaudēts ir cilvēciskums. Pazaudēts ir tāda uzticēšanās. Un ļoti zīmīgs teikums. Smaidošais ciemiņš, kurš katrā mājā atnes taisni to, kā visvairāk kādam vajag. Varētu domāt, šeit autors runā par Zorģi, jo Zorģis bija pauninieks, kurš nes tās vajadzīgās lietiņas. Bet šis teikums ir plašāks. Ciemiņš vispār kā tāds. Smaidošais ciemiņš ar savu klātbūtni, ar to vien, ka viņš ir atnācis, un tu drīkst ar viņu iepazīties, un viņš var pastāstīt par sevi, viņš var pastāstīt par savu kultūru, viņš var pastāstīt par savu ticību, viņš var pastāstīt par savas dzīves pieredzi. Un tas attiecās ne tikai vispār uz kādiem svešajiem, tas attiecās vispār uz jebkuru cilvēku, jebkuru svešinieku, jo lielākā daļa mums ir svešinieki, bet jebkurš svešinieks, ar kuru mēs iepazīstamies. Viņš ir kā šis ciemiņš, kurš ir atnesis taisni to, kā visvairāk kādam vajag. Jo citu cilvēku klātbūtne mūsu dzīvi bagātina, padara to interesantāku, bagātāku, krāšņāku, piepildītāku. Tas ir bezcerīgi pazaudēts. Kā mēs to atgūsim? Tas ir tas retoriskais jautājums. Kā mēs to atgūsim pēc visa tā, kas ir noticis? Un kā jau teicu, Pelēcim ir visas tiesības šo jautājumu uzdot, jo viņš ir tam visam gājis cauri. Pats uz savas ādas izbaudījis. Ko nozīmē nodevība? Ko nozīmē apsūdzības? Ko nozīmē naids? Ko nozīmē izsūtījums? Ko nozīmē vardarbība? Viņš pats uz savas ādas tam visam ir gājis cauri. Un noslēgums arī ir ļoti interesants. Dievam es neticu, labiem cilvēkiem ticu, mēdza sacīt Zorģis. Bet labie cilvēki iespēra bedrē Zorģi somu ar lentēm, kuras tā gaidīja ķuderu meitas. Un varētu domāt, ka autors šeit kritizē šādu Zorģa pieeju. Gandrīz vai labāk tad būtu Dievam ticējis, nekā tiem labajiem cilvēkiem. No cilvēkiem neko labu tu nevar gaidīt. Tā varētu domāt, ka tā būtu autora tāda nostāja, ka no cilvēkiem jau neko labu nevar gaidīt. Un ārēji tas tā varēja būt. Ārēji tas tā bija. Ļoti daudz cilvēki, paši Pelēči dzīvē bija tie, kuri nodrīja viņam pāri. Un tajā pašā laikā tikai pateicoties citiem labiem cilvēkiem. Tas pats Aleksandrs Pelēcis izdzīvoja to elli tās šausmas, kurām viņš izgāja cauri. Tikai pateicoties citiem labiem cilvēkiem. Tas nozīmē, ka patiesībā mums ir aizvien jātic gan Dievam, gan labiem cilvēkiem. Jo par spīti visam ārprātam, kas pasaulē notiek, un mēs esam šobrīd liecinieki milzīgām nežēlībām, ārprātīgai vardarbībai, vienkārši aklam naidam, kur kādiem ienāk prātā, ka mums ir jāiznīcina šī tauta, šī valsts, šie cilvēki, un tur netiek šķirots pilnīgi neviens. Un es šajā gadījumā runāju par teroristiem, kur iebruka Izrēlā. Tas bija vienkārši pēkšņs uzbrukums, nesaudzējot vienkārši nevienu savā ceļā. Nu tā kā tāda nāves mašīna, kas vienkārši iet un pļauj visu pēc kārtas. Tas liek pazaudēt kaut ko ļoti būtisku, bet tajā pašā laikā šajā pasaulē aizvien ir labi ļaudis. Aizvien ir cilvēki, kuri izvēlas iet šo cilvēcības ceļu, kuri izvēlas dzīvot mierīgu dzīvi, draudzīgu, atvērtu, saskanīgu,
kuri grib kopā veidot šo pasauli, kuri grib kopā veidot sabiedrību, kopā risināt problēmas, kopā meklēt risinājumus. Un tas ir iespējams. Lai no kādām tālām zemēm, lai kādi būtu tie cilvēki, šie kopīgie risinājumi vienmēr ir atrodami, ja mēs saglabājam savu cilvēcību. Tad lūk, manuprāt, tas ir stāsts par cilvēcību. Protams, sapratīsim pareizi. Ja Zorģis būtu bijis tas, kurš nāktu no mājām uz mājām ar automātu rokās piedošanu vai ar kaut kādām ģifts zālēm un būtu galinājis tur visus nost, tas būtu pavisam cits stāsts. Bet te mēs redzam cilvēkus, kuri grib dzīvot normālu dzīvi. Nu, kādēļ mums vērsties pret šādiem cilvēkiem? Nepazaudēt sevi cilvēcību. Manuprāt, par to ir šis stāsts. Un vienmēr to sev pajautāt. Tad, kad es konfrontējos ar kādu, vienmēr meklēt sevī šo cilvēcīgo aspektu. Nenolikt to malā. Cilvēcības nekad nebūs par daudz. Tādas lūk pārdomas, miļie draugi, šajā reizē. Paldies par jūsu pacietību, par jūsu uzmanību. Man jau likās stāstiņš tik īss, tur nebūs ko teikt, bet skat, laiks ir atkal aizritējis. Paldies par šo reizi, paldies par jūsu atbalstu, par jūsu ziedojumiem, par to, ka dalāties ar šo saturu. Kas zina, varbūt kādreiz kādam šīs pārdomas var izrādīties īsti laikā un vietā. Uz tikšanos atkal citās reizēs Elizejā un vakara stāstos. Visu labu!